Šodien man sauc Andris Alesiņš, es pārstāvu uzņēmumu ATH Industrial Technologies, kas nodarbojas ar mašīnu būvi, konveja ražošanu, vairākas ir tendēti uz eksportu. Sadarbībā Lamjeras doma, tad mēs tikām pie šitām telpām, doma ļoti mums nāk pretī, gan risinājumos, gan palīdz ātrāk atrisināt kaut kādus jautājumus, tur ar strāvu, ar ūdeni vai vēl kaut ko. Tas ir ļoti liels plus no viņa puses. Mēs ļoti novērtējam. Plānojam izveidot tādu metāla konstrukciju ražotni, kas varētu ražot apmēram kāds 200 tonnas mēnesī. Telpas ir ļoti piemērotas ražošanai. Tas ir nosiltināts grīdas labas. Minimāli piestrādāt. Un tā kā priekš mūsu viņas ir, var teikt, ka ir ideāls. Doma ir pievilkusi ūdeni, elektrību un siltumu trasi. Ūdens var viss ir. Nu, kurš eksporta parks, tas ir, protams, ka iegūmums pilsētai, tā ir sakārtota vide. Uzņēmēji atrodas vienā vietā, viņi var sadarboties gan savā starpā, gan informatīvi priekš iedzīvotājiem, gan darbinieki var nokļūt, transports, visi atnāk uz vienu vietu, tas nav izkaisīts pa visiem stūriem.